Mister, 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 M
Mūzika nedaudz skaļāk skanties šajā brīdī. Labvakar, Reizekne! Hei, labvakar, Reizeknes pilsētas viesi! Vai varam skaļāk nedaudz aplausus? Ļoti labi! Redz Māris Grigals kopā ar jums šajā vakarā. Labvakar! Kā jūs jūtaties? Meitenes, kā jūs jūtaties? Labi. Viss ir kārtībā. 17. augustā, dienā, kad no Misters un Miss Reizekne 2013 fināls varētu sākties. Dāmas un kungi, Miss un Misters Reizekne 2013! Ļoti labi, paldies! Tiešām Miss un Misters Reizekne 2013. Redz, kā pat biksīt krīt nedaudz, vai ne? Tas ir no Ostraukuma, jā. Bet, lai pilnvērtīgi mēs varētu sākt, es domāju, ka ir jāredz vaigā visi dalībnieki uz brītiņu, jo mēs viņus ieraudzījām. Bet redzēsim vakar gaitā daudz un tikti. Bet mums ir nepieciešama arī kompetenta žūrija. Un ar skaļiem aplausiem es gribētu iepazīstināt jūs ar mūsu žūrijas pārstāvjiem. Veselības studijas Freja Beauty vadītājs Aivars Lucijanovs. Aplausiem skanot Austrum Latvijas radošo pakalpojumu centra Zeimuļs vadītāja Jevgēnija Kušķā. Labvakar! Dāmas un kungi, jūs aplausi arī nākamajām mūsu žūrijas pārstāvjiem. Reizeknes domes deputāts Jānis Krišāns. Turpinot žūrijas sastāvu, es gribētu aicināt tepat ieņemt vietu goda vietā. Žūrijas sastāvā arī SIA Andris autovaldes priekšsēdētāju Andri Lucatnieku. Jūsu uzmanībai uzņēmēja modes veikala vadītāja Monta Vizulē. Lūdzu! Kā nākamā žūrijas pārstāve laikraksta Panorāma Reizekne žurnāliste, kā arī dažādu projektu vadītāja Edita Melekovā. Un turpinam aicināt žūrijas pārstāvis skaistumkopšanas salona Krista vadītājs Juris Kuzmins. Jūsu uzmanībai aktieris, horeogrāfs un profesionāls dejotājs Denis Tumakovs. Un visu beidzot arī Miss Latvija 2010 konkursā Best Model of the World 2012. Gadā nominēta kā labākā defilē modeli pasaulē, kā arī pasaules konkursa Model Intercontinental uzvarētāja, konkursa 7 kontinentu Miss 2013 uzvarētāja un arī Miss Pasaule 2011 fināliste Alise Miškovskā. Reizekne, jūs aplausus un ovācijas mūsu visiem žūrijas pārstāvjiem! Tā, es ceru, žūrijas pārstāvi ir gatavi vērtēt dalībniekus. Es zinu, ka jūs jau esat iepazinušies ar visiem dalībniekiem, bet tagad būs nedaudz detalizētāk tas viss, jo es gribētu aicināt visus dalībniekus iepazīstināt nedaudz ar sevi. Aplausiem skanot! Lūdzu, Miss un Misters, Reizekne 2013 fināls nu ir sācies! Lūdzu! Yeah.
Nu, tagad turpini skanēt skaļi aplausi. Es agrāk, starp citu, daudz reizes, dāmas un kungi, esmu vēlējies piedalīties arī misteros un nekur es neesmu tālāk ticis par vakaru vadītāju. Redz, kā nu, tā ir sanāca. Varbūt nav slikti, vai ne, meitenes? Ko? Vai ne? Ļoti labi. Tā, zini ko? Pasaka, lūdzu, man, kā tev sauc? Baiba. Ļoti patīk, ka man Māris 36 neprecējies, ja gadījumā kas ir. Baibiņ, tu esi tepat no Rēzeknes? Jā. Labi. Tu zini Pļavu ielu? Nu, redz, es zinu Pļavu ielu, zinu, kāpēc es zinu, man vecmāmiņa dzīvoja tur, pirms Līnu fabrikas, kādreiz bija Līnu fabrika tur, es tur dzīvoju, tur spēlēju, starp citu. Rēzeknē man mamma nopirka pirmo velosipēdu, zinu, kā viņa nosaukums bija? Salūts. Kurš ir braucis ar salūtu? Nu, ir daudz braucis, ne? Nu, re, Denis ir braucis, ne? Viss ir kārtībā. Labi, bet ne jau par riteņiem ir stāsts, bet par Miss un Misters Rēzek 2013. Es gribētu nolasīt. Varbūt tādas dažas korekcijas, kas ir jāņem žūrijas locekļiem un ko viņi ir ņēmuši vērā jau iepriekšējos 3 mēnešus, jo cītīgi mūsu dalībnieki ir gatavojušies. Un redz kā, dalībnieki tika un ir vērtēti visa darba procesa laikā. Horeogrāfi, deju pasniedzēji, stilisti, fotogrāfi, fitness treneri un konkursu organizatori, kuri ir vērtējuši dalībnieku attieksmi, kas nav maz svarīgi, punktualitāti, ļoti svarīgi, disciplīnu un pats galvenais ieguldīto darbu. Un žūrijas pārstāv, es ceru, ka jums ir sagatavot gan rakstāmie, gan arī dažādas tādas žūrijas anketas, kurās tad nu būs atzīme jāliek, un pēc tam mēs vērtēsim, un tad jau mēs visu beigās noskaidrosim. Bet skatītāji, mēs noskaidrosim arī jūsu skatītāju simpātiju, bet tas būs nedaudz vēlāk, jo kā jau pienākās tādos lielos mēroga konkursos, ir arī tāda izklaidējošā sadaļa. Un, protams, tik skaistā Latgales vēstniecībā ar nosaukumu Gors uz šīs skatuves. Es esmu pārliecināts, ka kāps ļoti daudz pasaulē zinām mākslinieku. Un arī nākamos, ko es gribu aicināt skatuves, ir ļoti labi zināmi. Grupa Muzīk! Labs vakars. Sveiki. Abracadabra. Tava magia lampa Tā nobur un nelaiž, nobur un nelaiž vaļā Abracadabra Tava magia lampa Tā nobur un nelaiž, nobur un nelaiž vaļā Hokus pokus atkal viņa striki Burju dzira, iedarbīga dikti Viņa tevi hipnotizēs Kā pat Harijs Potters nepalīdzēs Pasvaniet lūdzu uz 112 Pasakiet lūdzu, man paliek slikti Es vairs nevaru viņā slīkt Mana sirds plīs Abracadabra Tā maģija labā Tā nobur un nelaiž, nobur un nelaiž vaļā Kā viņa aladīns Ar burvju lampu es viņa džins Jau kuru iegribu piepildu Simsim atveries Atveries No viņas nav iespējams patvērties Atņemiet viņai kristāla bumbu Es prātā jūku Abracadabra Tā maģija labā Tā nobur un nelaiž Nobur un nelaiž vaļā Abracadabra Rādi savu vūdu, vūdu, rādi savu vūdu, vūdu, rādi savu vūdu, ej. Rādi savu vūdu, vūdu, rādi savu vūdu, vūdu, rādi savu vūdu. Emil? Viņa mani hipnotizēja, prātā ilūzija sēja, palīdzin man kāds lūdzu. Viņa mani hipnotizēja, viss
visi mani plāni vējā. Manā prātā tikai viņa. Viņa apreka tā prāta. Tā maģija labā. Tā noguru un nelaiž, noguru un nelaiž vaļā. Bolēs apreka tā prāta. Tā maģija labā. Tā noguru un nelaiž, noguru un nelaiž vaļā. Un tagad rādi savu vūdu, vūdu. Rādi savu vūdu. Rādi savu vūdu, vūdu, rādi savu vūdu, vūdu, rādi savu vūdu, la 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 la. Paldies! Paldies! Ko sajūta tāda, kad atrastos mēs uz mēles un mūsu vērtētu? Tieši tā. Nu jā, mums arī bija prieks piedalīties jūsu pasākumā un ar ko gan citu, kā ne ar dziesmu, ne? Tieši tā. Strana bez nazvaņa. На закате я загадал желание уплыть в страну без названия. И чтобы солнце грело в пути, а по пути тебя найти. И мне не важен срок, день или год, за тобой пойду на юг и на восток. И мне не надо слов, да я тебя готов пройти город легко. Вен, стил, три, сайсет. Ты не отпускай ее никогда, молю тебя, судьба. Песок развеет время зигзагом, рюкзак висит сзади, набрал любви и ссадин. Мне бы найти тебя сзади, сзади я твой паладин. Прибирай, не пригнись, убирайся, я твой самый-самый. Моя тайна, прайм-тайм, искал тебя сам, у меня манит. Влечет ты снова манит, кто знает, еще дней, что летали. Я найду тебя, ведь так долго искал ты, ты так и знай, ты так и знай. На закате я загадал желание уплыть в страну без названия. Не чтобы солнце грело в пути, а по пути тебя найти. И мне не важен срок, день или год, за тобой пойду на юг и на восток. И мне не надо слов, я для тебя готов пройти город бегом. 4, 3, 2, 1. Ты не отпускай ее никогда, молю тебя, судьба. Не отпускай. Воспринимай ее и ее голоса. Она мне так нужна. Она мне так нужна. Ты не отпускай ее никогда, молю тебя, судьба. Не отпускай. Воспринимай ее и ее голоса. Она мне так нужна. Далеко за моря, дай мне поводы, я буду рядом всегда. Укажи на тот путь, дорогая звезда, дорога ли дорога назад. Я найду те места, где потерянный рай, где любовь это только слеза. Здесь что, что искал, убегает зла, будто счастье моя Атлантида. Я буду редким видом, буду тем, кого ты бы назвала любимым. Буду рядом сильным, для тебя одним, тем, кем еще никогда не был. На закате я загадал желание уплыть в страну без названия. И чтобы солнце грело в пути, а по пути тебя найти. И мне не важен срок, день или год, за тобой пойду на юг и на восток. И мне не надо слов, я для тебя готов пройти город грехов. Ты не отпускай ее никогда, молю тебя, судьба. Не отпускай. Воспринимай ее и ее голоса. Она мне так нужна. Она мне так нужна. Ты не отпускай ее никогда, молю тебя, судьба. Не отпускай. Воспринимай ее и ее голоса. Она мне так нужна. Ну,
Nu ko, turpinot konkursu Miss un Misters Reizekne 2013, dar atzīmēt, ka nu tas brīdis ir klāt, ka mēs gribētu redzēt meitenes, dalībnieces un finālistes. Un būs kādi īpaši tērpi kolekcijā, ko ir izstrādājusi dizainere Iveta Frēmane. Un nosaukums kolekcijai Splash, jeb latviešu valodā tas varētu būt nosaukumā Šļakats. Un kā izrādās, šī kolekcija radīta iedvesmojoties no 6 gadus jaunas austrāliešu abstraktā sirrealisma gleznotājas darbiem, kurus raksturo gan enerģija, gan košas krāsas, gan arī iedvesma. Jūsu aplausi mūsu finālistēm. Lūdzu! Jūsu aplausi! Kungi, jūsu aplausi, meitenēm! Ok, labi. Nu, dāmas, laikam ir noilgojušās apskatīties, kādi no ir pretendenti mūsu misteru lomai, ja? Es gribētu atgādināt visiem Reizeknes iedzīvotājiem un arī pilsētas viesiem, ka mums visiem būs tā iespēja arī nobalsot par savu simpātiju. Tā, ka nu, mēs noskaidrosim šajā vakarā pavisam noteikti simpātiju. Gan misters, gan arī mis. Ko jūs ieteiktu. Bet tas būs pēc maza brīža. Ar kungiem noteikti ir jāiepazīstas tieši šajā brīdī. Lūdzu, 5 pretendenti, Misters Reizekne 2013 titulam. Meitenes aplausi! Thank you.
Good evening, Reza Kner. How's everybody doing tonight? You're beautiful, beautiful, you should know it. You're beautiful, beautiful, you should know it. I think it's time that you show it. Beautiful, beautiful, oh, oh, oh. My baby, what you doing? Where you at? Where you at? Why you acting so shy? Hold me back, hold me back. We're not the only ones doing it like that. Yeah, like that. So DJ, bring that, bring that, bring that, bring that back. All around the world, people want to be loved. Yeah, all around the world, they're no different than us. Yeah, all around the world, people want to be loved. Yeah, all around the world, they're no different than us. Yeah. Crazy girl, crazy girl, you should know it. You're crazy girl, don't control it. Light it up, so explosive. You're crazy girl, yeah, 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 yeah. Baby, what you doing? Where you at? Where you at? Why you acting so shy? Hold me back, we're not the only ones doing it like that. Yeah, like that, so DJ, bring that, bring that, bring that, bring that back. Around the world, people want to be loved. Yeah, all around the world, they're no different than us. Yeah, all around the world, people want to be loved. Yeah, all around the world, they're no different than us. Yeah. All around the world. I'm gonna ask again, how's everybody doing tonight? Good? I've been all over the world, and tonight I wanna take you somewhere. Are you ready? All around the world, people want to be loved. Yeah, all around the world, they're no different than us. Yeah, all around the world, people want to be loved. All around the world, they're no different than us. Thank you, everybody. Thank you very much. Applause, dames og kongi. Sams Scotts. Good evening. You are very good sing-song meister. Thank you very much. Yes, thank yes. You. I am good sing-song meister. You're a good singer, too. Yes, yes. Aber du bist sehr good sing-song meister. Applause. Thank you. Thank you. Thank you very much. Yeah. Es vairs neko viņam nevaru uzprasīt. Es esmu pārliecināts, ka viņš varbūt zina latviešu valodā kaut ko, vai ne? Nu, biškiņ zina. Ah, paldies Dievam, tu mani izglābi, klausies. Tā, saki lūdzu, kāds ir tavs vārds īstais? Edgars. Edgars, ļoti patīkami, Edgars. Tev tomēr Rēzekne arī ir ļoti tuvu, tikpat tuvu kā man, jo man vecmāmiņa dzīvo Rēzeknē, un līdz ar to man tā Rēzekne tomēr ir mīļa. Jā. Tev arī? Jā, es tev dzīvo vecmāmiņa. Man vecmāmiņa tāpat tā ziemeļos dzīvo. Aha, labi. Tu esi no Rēzeknes. Jā. Labi. Kas ir tev Rēzeknē vismīļākais? Nu, pilsētā kā tādā. Nu, kas ir tā vieta, ko uzreiz tā pas... Oh, jā. Par Rēzekni pašu? Jā. Šeit, šī vieta. Šī vieta? Tieši tagad. Vēstniecība Gors.
Jā. Bet tu zini, kas tev pirms diviem gadiem bija īpaši? Pirms diviem gadiem? Trijiem gadiem. Nezinu, draugi. Draugi. O, tas nav mazsvarīgi. Bet es zinu, ka Edgar, tev ir arī ko teikt visiem klātsošiem Rēzekniešiem. Tā ir? Es gribu pateikt paldies, liels, milzīgs paldies par šo iespēju. Ļoti brīnišķīga sajūta. Es gribu pateikt paldies manai mammai, manai ģimenei, vecākiem, visiem. Skolotāji arī, Inga Mazure, ja tu tur esi, paldies, liels paldies par visu. Paldies, Rēzekne! Edgar, a tu latgaliski māki? Ne. Es tev varu pateikt, kā latgalies ir paldies. Paļģis, broļi. Paļģis. Paļģis. Paļģis tev, broļi. Paļģis. I to nav jūkaļīta, broļi, mosas. Te īsabrauca iz itusā, a tu īstais. Dāmas un kungi, rekordmans labs draugs. Es viņu gribētu aicināt uz skatos. Tas ir Mārtiņš Ruskis. Paldies, paldies, Māris Grigalis! Aplaus arī viņam! Paldies! Labvakar! Jā, Mārtiņš Ruskis, starp citu, Radio Capital FM DJs. Māris Grigalis, Radio Star FM DJs. Jā. Viņa darba laiks sākās pulksteni 16.00 līdz pat 19.00. Savukārt, Mārtiņ, tavs darba laiks, es nezinu, cikos viņš sākās. 16.00 līdz pulksteni 19.00. Arī tas mūs vieno. Ok, tā. Zinko, pirms es atstāju tev vienu šīs skatuves, ja? Es palūkšu nogriezt muziku nost. Uzdziedam kaut ko? Uzdziedam ko? No, jā. Nu, kaut ko latvisku. Labi. Jā. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nepārdāju. Un tagad jūs! Paldies, paldies. Mārtiņ, mēs tagad dziedam, bet tu dejo. Mierīgi. Un tagad piedziedām viņš. Un ramtai, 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 ramtai. Mārtiņš Ruskis! Mārts Grigalis! Kāpēc es meloju tev, sakot, ka viss ir kārtībā? Brīžiem es pārmetu sev, kā necenā pareizam būt. Spītējot liktenim, varu es citādāks būt. Sastopot sevi aci pret aci, kā sniegs kust. Un ļaut, lai mani pasargā Dievs. Un ļaut, lai mani aizskalo lietos ar atmiņām, ar cerībām, ar sirds piemiņām. Un ļaut, lai mani iemīl kādreiz. Nevaru piespiet tā, kā skumjas nāk. Caurvējā stāvot un skūpstot tevi, kāds cits nāk. Labāk būt vienam bez tevis un aizbēgt visumā. Netelpīt spēkus, lai censtos labākam būt. Un ļaut, lai mani pasargā Dievs. Un ļaut, lai mani aizskalo lietos ar atmiņām, ar cerībām, ar sirds piemiņām. Un ļaut, lai mani iemīl kādreiz. Kaut kur dabas ainavā esam mēs. Divi šajā vientuļā pasaulē. Gaisa pēšķūst, sirds skumjās būs. Es viens, es viens. Un ļaut, lai mani pasargā Dievs. Un ļaut, lai mani aizskalo lietos ar atmiņām, ar cerībām.
piemiņām un ļauts, lai mani iemīl kādreiz. Paldies! Paldies Mārtiņam! Ar Mārtiņu mēs tiksimies nedaudz vēlāk, ne Mārtiņ? Tiešā Māri! Yes, sarunājuši! Tā! Turpinot Miss un Misters 2013 reizēk noskairosim finālistus un arī jūsu skatītāju simpātijas, tas nedaudz vēlāk. Bet no gan es aicināšu visus varoņus desmit tepat uz skatos, jo būs neliels flirts un choreogrāfi, kur ir iestudējusi visiem dalībniekiem šo te īpašo flirtu, ir Diana Garanča. Aplaus lūdzu choreogrāfei un sagaidām mūsu visus dalībniekus. Sveiki, vēlreiz. Gribam novēlēt arī šodien gan žūrijai, gan dalībniekiem, lai būtu atzīmes tikai 10/10. Un vispār, lai mums visiem vēl labāk iet, no 10/10 mēs varētu visu kopā kliek, labi? Tas jādara tagad. No 10/10, ej!
Uz mazāk dēsmu ar mieru, par brīvu tikai lama tāsie. No desmit desmit, ir vienādi, kas ir līdz uz spēles. Man jau zvari, tik mēs mazas vai lielās. Es jauns un bez rūpīs, es ņemu visu no dzīves, un tā lai nav klētīs, savie sapratīs. Es jauns un bez rūpīs, turos pie tā, kas īst, turos pie tā, kas īst. No desmit, desmit, ej! Uz mazāk esmu amien, par brīvu tikai lamatās. Liels no desmit, desmit, un vienādi, kas ir līdz uz spēles, man jau zvar. Es mazas vai lielas, kas uzvara ir mana, uzvara ir mana. Es varas nepras atļau, es vienkārši ļem un pakļau, es nelieku cerības uz ha. Haļā, es pāris nepras atļau, es vienkārši ņem un pakļau, es nelieku cerības uz. Haļā, ej, pēļauriet un lūdziet, jo esmu šeit un es mūžiem. Man vienal, ko jūs pilksniet, tas bullshits. Internetā varat sākt jaustīs, es būs pat ko bīst. Music jauns dīst. No desmit, desmit, uz mazāk esmu amien. Par fīlu tikai lāva tāsie. No desmit, desmit, un vienādi, kas ir līdz uz spēles. Man jau zvar, tik mēs mazas vai lielās. Paņem visu no dzīves, tā lai nožāvot, nenākas jau trīsā. Aiziet! Jauns un bezrūpīgs, paņem visu no dzīves, tā lai nožāvot, nenākas jau trīsā. No desmit, desmit, mazāk esmu amien, par brīvu tikai lāma tāsie. No desmit, desmit, un vienādi, kas ir likts uz vēles. Man jau zvar, tik mēs mazas vai lielās. Jūs jau zinat? Uzvara ir mana. Un pēdējo reizi, ej! Uzvara ir mana. Paldies! Paldies! Nu ko? Ja jau šodien ir tikai desmitnieki, tad arī noteikti gribam novēlēt, lai būtu miljons. Lai būtu miljons foršas atmiņas par šo dienu. Jā, lai būtu miljons zeķē, bankā un vispār miljons patīkam atmiņi. Ja dzīve ir melodijā, tad es esmu melumās. Jo laivi mēram pagātībā, tad es esmu miljonā. Ja mīlēt, tas ir dod. Nemiet visu, nemiet visu, kas man ir. Ja paradīze mākoņos, tad tikai solis, solis, ko tās man šķir. Un ja dzīvi būt
kā kaus. Es to ņem, tu nizdērt savs. Ja taisnība tam, kas skaļāk braus. Nevēc, tad saudzēš balss. Un ja rīt būt pasaules gals. Šodien es dzīvo tā, lai skaus. Ja tu piekrīt tam, kas paus. Paņem un vēl sev aplaus. Ja dzīve ir melodijā, tad es esmu nemās. Ja laimi mērām pakādībā, tad es esmu miljonā. Jā, ne šodien, jā, ne šodien, varbūt rīt. Jā, ne šeit ar debesīs. Tikai mazliet, mazliet pacietības. Ja nu rīt mani veiksmi sauc, tad es ar kā tās ir daudz. Bet ja nu rīt mani skaudības ņauks, kāds tur no manis tad draugs. Sapņu nevar būt par daudz, tāpēc es daru kaut arī nav ļauts. Laikam es kā kosmonauts, gravitācija mani neuztrauc. Ja dzīve ir melodijā, tad es esmu nemāns. Jo laivi mērām pakārtībā, tad es esmu miljonā. Aplausi, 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 dāmas un kungi! Musik! Nu ko, kam ir nedaudz karsti? Ir kādam? Es zinu, ka karstākā sadaļa tomēr, ja skatās tās laikaziņas un tomēr tos laikapstākus un visu, tomēr piekritīsiet, ka vienmēr Latgalē, Daugavpilē un arī Rēzeknē, Rīgā un vēl jo mazāk Ventspilē un Liepājā ir piemēram grādi plus 17, 18, tad Rēzeknē ir cik? Nē, plus 27 kā minimums. Bet kas ir pats galvenais Rēzeknē? Medicīniskais laika tips vienmēr ir otrais, labvēlīgais, vai ne? Un tas nozīmē, dāmas un kungi, ka šajā brīdī mēs paskatīsimies no tādos nedaudz plašākos mērogos. Un dosimies varbūt mazā ceļojumā, un proti visskaistākā karnevālu vieta pasaulē ir kur? Brazīlijā! Un tieši tāpēc es aicinu, kungi, jūsu aplausus! Tūlīt saldai sēdies mums visiem kungiem! Lūdzu, Brazil Show! Aiziet! Bye.
Ja tādi lūk mums ir viņi, kandidāti, finālisti, Miss un Misters Rēzekne 2013. Jūsu aplausi! Ar jūsu aplausiem, kuri turpinās, es gribētu aicināt uz skatuves burvīgu jaunu meiteni vārdā Diāna Vladimirova, kura mums izpildīs dinamisku un elegantu deju. Un liels paldies jāsaka arī sporta kluba Atma trenerei Irinai Tarasovai. Aplausi lūdzu mazai meitenei Diāna Vladimirova! Un piebiedrosies arī visi dalībnieki. Purple in the morning, blue in the afternoon, orange in the evening, and green at night. Just like that. 1, 2, 3, 4.
Dāmas un kungi, jūs aplausi mūsu dalībniekiem. Un jāsaka, ka šos interesantos tērpus ir radījuši jaunie dizaineri, un mūsu žūrijai būs papildu uzdevums šajā vakarā arī izvērtēt jauno dizaineru veikumu, ko mēs redzējām. Ja? Tātad mūsu kandidātiem mugurā, un līdz ar to mēs noskaidrosim jau konkursa beigās, kurš no dizaineriem būs iegūst vislielāko žūrijas atsaucību. Tas būs nedaudz vēlāk, bet šajā brīdī gan es gribētu aicināt uz skatus mazai izklaidei savu kolēģi, labu draugu Mārtiņu Ruski. Jo tev, tev mani vajag, tev mani vajag, kad manis. Manis nav, tev arī ir ko sacīt, par acīm, kas raudāja. Stāvi klus, tu izmēt, tev vienmēr būs taisnībā. Nē, nē, nav, vairs nav, jo sevi mani dozīmes nav. Tev, tev mani vajag, tev mani vajag, kad manis vairs nav. Jo tev, tev mani vajag, tev mani vajag, kad manis vairs nav. Jo tev, tev mani vajag, tev mani vajag, kad manis vairs nav. Jo tev, tev mani vajag, tev mani vajag, kad manis vairs nav. Tevis nav, man arī ir ko sacīt par lūpām, kas klusījā. Bet kur plus, es zinu, tu teici, ka labākas nav. Nē, nē, nav, vairs nav, jo sevi mani nozīmes nav. Tev, tev mani vajag. Tev mani vajag, kad manis vairs nav. Jo tev, tev mani vajag, tev mani vajag, kad manis vairs nav. Jo tev, tev mani vajag, tev mani vajag, kad manis vairs nav. Jo tev, tev mani vajag, tev mani vajag, kad manis vairs nav. Nē, nē, nav. Tev, tev mani vajag, tev mani vajag, tev mani vajag. Jo tev, tev mani vajag, tev mani vajag. Jo tev, tev mani vajag, tev mani vajag, kad manis vairs nav. Jo tev. Tev mani vajag, tev mani vajag, kad manis vairs nav. Tevis nav, vairs nav. Paldies. Mārtiņš. Māris Grigalis. Sagaidām un aplausiem Māris Grigalis. Fantastisks šī vakara vadītājs, arī? Klausies, Mārtiņ, tu esi kādreiz staigājis pa mēli? Es, jā, vienreiz. Zini, kad Māri man vienreiz atļāva mēģinājumā uzkāpt. Bet es šeit biju kādā citā modas skatē, un pēc tam man pateica, ka es vairs nekad neiešu. O, tieši to es arī gribu redzēt. Tev būs otrā iespēja dzīvē dot, aiziet tagad rekordu žūrijai, drusiņ tuvāk tā smuka pa mēlī taisna ritmā un atnākt atpakaļ sarnaiši. Tu domā, vai? Aplaus Mārtiņš Ruskis, lūdzu! Es neesmu šo talentīgs. Pagaidu uzmanīgi. Tā. Aiziet, smuki. Stop, Mārtiņ, pilnīgi garām. Tā, tu saproti, ka tev ir jāliek kāja šitā. Mārtā sievietes liek. Nē, Džeki arī. Nē, Džeki, tam ir jāiet vīrišķīgi, Māri. Ok, nu tad pamēģini vēlreiz. Nē, es tev parādīšu, tu nosties līdz galam. Jā, aiziet. Jā. Lūdzu. Mūzika, jā. Man vajag jūs atbalst arī.
Paldies, Mārtiņ! Tagad es saprotu, kāpēc tev vairāk par mēģināju neviens neļāva iet uz skatuvu šitādi. Mārtiņ, bet zin kā, gudri jau ir teikt, gudrāk ir pašam izdarīt. Skaties, mierīgi. Aiziet Mārim Grigalim aplausu. Es ielieku sevī gan vīrieti, gan arī sievieti. Es skatos. Es tā strādāju uz visu publiku. Aiziet, es redzu. Re, o. Un tad galā, ne, es zinu galā šitādi. Un tad divi soļi atpakaļ. Un aiziet šitā. Re, Mārim. Klausies, nē. To galvu, tu nu, nepaliec cik ilgi ar to skatījumu. Es saprotu, bet zinko, pēc laika šajā brīdī tev bija jāiet prom. Labi, paldies Mārtiņš Grigalis! Mārtiņš Ruskis aplausī! Paldies Mārtiņ! Labi, dāmas un kungi, starp žūrijas pārstāvjiem mums ir arī lielisks horeogrāfs un arī izcils dejotājs, un es gribētu piemetināt arī, ka aktieris un TV3 šova dejonost uzvarētājs, kā arī deju sacensības Summer Battles organizators, un tas ir šarmantais dejotājs Denis Tumakovs. Lūdzu! Žūrijas pārstāvjiem. Nu, tagad nākamais žūrijas pārstāvis. Jūs lūdzu. Drusiņu vēlāk. Jā. Jā, nu labi. Es gribētu uzdot mūsu dalībniekiem jautājumu. Tādējādi mēs viņus nedaudz vairāk iepazīsim. Un mums ļoti interesē tomēr Rēzeknes attīstība un tā iniciatīva no viņu puses, kāda no īsti būtu. Tāpēc ar skaļiem aplausiem zāles vidū es gribētu aicināt Sandu un Artūru.
Sanda un Artūrs jūs uzmanībā, dāmas un kungi, un es uzreiz uzdošu tādu vienu konkrētu jautājumu. Kāda nu ir tava, Sanda, iniciatīva Rēzeknes pilsētas uzlabošanā? Tātad manas iniciatīvas nosaukums ir bērnu īslaicīgās pieskatīšanas rotaļu istabas izveide Rēzeknē, un es esmu tiešām ļoti priecīga un pagodināta, ka man ir iespēja realizēt šo ideju. Aha, labi. Tev ļoti patīk bērni, tu mīli bērns. Protams, jā. Nu labi, tagad būs jautājums, ko esmu sagatavojis tev es. Ko tu mājās vislabprātāk pagatavo? Es? Oh, labs jau. Nu pagad, pankūkas tu akcepti pankūkas. Pankūkas, protams, jā. Tagad pastāsti, kā sagatavot pankūku mīklu? Ar miltiem, olu, samaisa visu kopā. Un tad sanāk pankūka? Un tad vajag uzsildīt pannu ar eļu, un tad sanāk pankūka. Pankūka. Paldies! Tā ir Sanda. Artur, lūdzu tavu iniciatīvu attīstībā, Rēzeknes attīstībā un nākotnē. Моя инициатива заключается в том, чтобы отреставрировать внешнее здание нашей Рязанской полиции, потому что я считаю, что полиция тоже является символом нашего города и должна выглядеть презентабельно. Аплодис, молодец, Лес. Лаби, Артур, еще один вопрос. Что ты делаешь в свободное время? В свободное время я либо гуляю с друзьями... Стоп. Как это гулять с друзьями? Выпивать. Окей. Что еще? Бегать и кататься на машине. Бегать? Ты часто бегаешь? Во время спортивных игр типа футбола. Ты можешь показать, как бегают? Что показать? Как ты бегаешь? Хорошо. Не, как ты бежишь? Хорошо. Давай. Подожди. Куда ты побежал? Я еще старт не давал. Еще раз попробую и до Латгалес Мара и обратно. Ну, три, два, подожди, там жюри, ты осторожно. 3, 2, 1, старт. Хопс, обратно. Можно было быстрее, но это ничего, это тренировка просто, да. Аплодис, дамы и господа, Санда и Артурс. Nākamie mūsu pārstāvi, lūdzu dalībnieki un finālisti, Miss un Misters Rēzekne 2013, Guna un Grigorijs. Labvakar vēlreiz, jaunieši. Prieks jūs redzēt. Aburoši, skaisti. Iniciatīva un nākotne. Kādu jūs redzat, Rēzekne? Mani iniciatīva bija uzņēmējdarbības vides uzlabošana pilsētā, ja pilsētas mārketings. Pilsētas mārka. Kas ir tās lietas, ko jūs piedāvātu varbūt pilsētas viesiem, kas varbūt ne reizi vēl nav bijuši Rēzeknē? Kā jūs viņu norakstarot? Rēzekne pašlaik attīstās un mums ir gors. Jau, mēs esam pasākumā, ko es piedāvātu. Un arī Zeimuļus, mums ļoti daudz skaistu vietu. Īstenībā ir, kur aizver. Paldies, liels. Ļoti izsmeļošā atbilde. Paldies. Man vēl viens jautājums. Jūs zaptes protat gatavot? Jā, protu. Zemeņu zapti. Jā. Oi. Vai jūs jau esat iekonservējuši burciņās zemenes uz nākamo gadu? Zemeņu krēmu, bet ar draugu. Kā man garšo zemeņu krēms! Mēs noteikti droši vien par šo tēmu vēl parunāsim, ja? Paldies! Paldies, aplaus lūdzu! Grigori, jautājums tev. Kādu tu redzi Rēzekni nākotnē un kas ir tava iniciatīva tās uzlabošanā? Mēja iniciatīva zaključēja v tom, čo būs vizēt наше озеро разное со спортом, то есть создать те же беговые дорожки, тренажер на открытом воздухе, тем самым сделать нашу молодежь более активной. Окей, супер! Спасибо тебе, Григорий! Скажи, ты занимаешься каким-то спортом? Да, но в последнее время, так как я посещаю вот конкурс «Мисс и Мистер», здесь свои тренировки, пришлось от своих отказаться. А какие твои тренировки? Теннис, борьба была. Ой, подожди, борьба? Это где два, ну так, да? По типу бокса. Все, спасибо, мы друзья. Супер. Аплодис, дамы и господа. Далебники, Гуна и Григорис. Канакаме, Диана и Рома, лозо. Vakar vēlreiz, jaunieši.
Jautājums jums, Diāna. Kāda jūsu iniciatīva, kā jūs redzat nākotni tieši Rēzeknē? Mana ideja ir pilnveidot Rēzekni, un citiem vārdiem es gribētu izdekorēt apaļveidā kustības krustojumus, uzstādot nelielas skulptūras. Skulptūras. Jums patīk māksla? Jā, patīk. Labi. Kas ir tas brīvajā laikā, ko jūs labprātāk darāt un kā jūs pavadāt brīvo laiku? Vispār es nodarbojos ar sportu, ar tenisu, kā arī patīk dejot. O, bišķi skaļāk mūzika. Vai varētu parādīt kādu deju solī? Tāds skaisti, es zinu, ka tur neko nevar parādīt, bet vienalga mēs varam pakustīt. Aplausi, lūdzu, dāmas un kungi! Tavs ir Diāne Romam. Tvojā iniciatīva, tava iniciatīva Rēzeknes nākotnes attīstībā. Mans projekts bija par Rēzenes pilsētas daudzdzīvokļu māju pagalmu uzlabošanu, lai bērniem būtu jaunas šūpoles. Ļoti apsveicami! Un kas ir tās tavas mīļākās lietas, ko tu dari ikdienā? Dejas. Noteikti dejas. No, Roma. Mūziku skaļāk nedaudz. Vai tu vari parādīt rock'n'roll soli, kā varast rock'n'rollā dejo? Vienu, tikai vienu soli. No, vienu. Nu, šitā te kaut kā, ja? Pagriezties otru pusi. Un tagad pakusties tāpat. Nu, pakusties. Labi, aplausi, lūdzu, reku mums ir. Diāna un Roma, paldies jums! Tālāk, dāmas un kungi, mēs turpinām iepazīties ar mūsu finālistiem, un kā nākamie mums ir Laura un Nikolais. Lūdzu! Sveiki, jaunieši, vēlreiz labvakar! Tā, nu saki, Laura, kā tu redzi nākotne Rēzeknē, un kas ir tās lietas, ko tu gribētu varbūt pilnveidot? Rēzeknē es redzu perspektīvu skaistu. Un tā kā es mīlu dzīvniekus, mana tāda kā iniciatīva bija uzcelt dzīvnieku daudzfunkcionālu patversmes centru. Aha, vai tev pašai ir dzīvnieciņi? Jā, divi kaķi. Divi kaķi? Ļoti, kā viņi sauc? Pūciņa un Šustriks. Kā ir parasti, ja pūciņa aiziet kaut kur uz kādu blaku sistabu, kā tu viņu sauc, parasti pasauc, kā tu viņu sauc, lai viņa atskrien, nu, piemēram, vai paēst, vai vienkārši tur tā kā pampelēties? Tā arī ir pūciņa šurp. Pūciņa šurp! Es teiktu, pūciņ. Nu tā, jā, labi, paldies tev liels, aplausos, dāmas un kungi! Laura! Savukārt, Nikolai, tava iniciatīva Rēzeknes nākotnes attīstībā. Ну, я бы хотел реконструировать двора жилых районов, потому что асфальт уже испортился, как бы, и требует реконструкции. Ну, как бы, такая была идея – расширить дороги и сделать детские какие-то новые качели и все остальное. Хорошо. Николай, скажи мне еще, что еще молодежи можно делать здесь, ну так, ну каждый день, когда есть свободное время? Ну, не знаю, заниматься спортом. А чем ты занимаешься? Ну, я ничем сейчас не занимаюсь. Хорошо. Скажи, музыка нравится? Да. А ты вообще, ну, в школе пел? Нет. Хорошо. Танцевал? Нет. Хорошо. Скажи, в пятый класс в алгебре сколько у тебя было? 7. Очень хорошо. 5 плюс 5? 10. 10 плюс 10? 20. Умножь это на 5? 100. 100 умножь на 6? 600. Идеально. Аплодисменты, лодзо, дамс и кунги, Лаура и Николай. Он мой следующий пар, Кристина и Роберт. Сагадам аплодисменты, лодзо. Labvakar, jaunieši, vēlreiz. Kristīna, jautājums ir tieši tās pats kā pārējiem finālistiem. Tātad, tava iniciatīva, ko tu gribētu pilnveidot Rēzeknes attīstībā? Es gribētu uzbūvēt bērnu laukumu, lai bērni vairāk pavada laiku ārā, nevis sēžot pie datora. Ko parasti bērni dara pie datora? Spēlē spēlītes. Man jau liekas, ka viņi twitterot tur visu laiku. Bet labi, saku, ko tu mājās gatavo? Nē, pēdējā laikā man puisis gatavo. O, puisis ir tepat zālē? Jā. Kā viņi sauc? Renārs. Renār! Tu proti pankūkas cept! Tur vajag miltus,
oliņu un pannu ar eļļu. To jau mēs noskaidrojam. Paldies, liels aplausu Kristīnei! Robert, tava iniciatīva Rēzeknes attīstībā? Mana iniciatīva bija ļoti vienkārša. Es vēlētos izveidot Rēzeknē puķidobi, kas būtu Rēzeknes logo veidolā. Aha, ļoti labi. Saki man, kas ir tavi hobiji? Viens no? Tātad hobijiem ļoti, ļoti maz laika bija vasarā, bet tā man patīk pavadīt laiku kopā ar ģimeni. Kā jūs pavadat kopā laiku ģimeni? Viss kaut kur dodamies, kino teatri, pastaigājamies, peldamies un daudz ko citu. Paldies, aplausu lūdzu abiem dalībniekiem, Kristīne un Roberts! Es ceru, ka Rēzeknes domas pārstāvs Jānis Krišjāns ir uzklausījis visu mūsu finālistu tātad vēlmes, ko viņi grib redzēt Rēzeknē rītdienā jau. Un jāsaka liels paldies, jo Rēzeknes doma jau ir izvērtējusi šo jauniešu ieceru un projekts, un uzvarētāji jau ir noskairot, un skaļiem aplausiem ir jāsaka liels paldies Roberts Mitrēvičs un Sanda Stikutē. Bet nu tas brīdis ir klāt, dāmas un kungi, kad es skaļas ovācijas un aplausus gribu veltīt no jums un arī no savas puses sirdī un dvēselē, lai šis pasākums izdotos šeit. Un tieši tāpēc uz skatuves es gribētu aicināt burvīgo, jauko, enerģisko un nenogurstošo skaisto meiteni vārdā Kristīne uzvārdā Viļuma. Pateicoties viņai, viss ir izdevies lieliski, un es ceru, ka arī jums ļoti patīk šis grandiozais pasākums. Un, Kristīne, es došu tev vārdu. Lūdzu. Paldies, Māri. Cienījamās dāmas un godātie kungi, labvakar cienījamie skatītāji. Man tāds prieks jūs redzēt Latgales vēstniecības Gors lielajā auditorijā tik kuplā skaitā. Mēs šo konkursu organizējam jau otro gadu pēc kārtas un ceram, ka tā kļūs par Rēzeknes ikgadēju tradīciju nominēt skaistāko un elegantāko pāri. Jo ar lielu lepnumu es varu piebilst, ka mūsu rēzeknieši parāda sevi arī pasaules līmenī, tiekot tālāk par mūsu dzimtajām mājām. Ir svarīgi atzīmēt, ka pagājušā gada vicemis Rēzekne Liliana Garkalne šogad tika nominēta kā Miss Latvija. Jā. Un pagājušā gada uzvarētāja Santa Seržante starptautiskā pasaules konkursā Miss All Nations 56 valstu konkurencē iekļuva top 8. Aplausi viņi. Triju mēnešu laikā tika ieguldīts smags darbs. Attīstot audzēņu kompetenci, gan arī attīstot Rēzeknes kultūras dzīvi, piedalīties dažādos Eiropas projektos, bet cienījamie skatītāji. Nekas nebūtu noticis, ja nebūtu sponsoru un atbalstītāji. Nu, tagad tāds pats grandiozākais brīdis nu ir klāt, dāmas un kungi. Jau pēc brītiņa noskaidrosim Miss un Misters Rēzekne 2013. Un pirms tam mēs uz visiem viņiem vēlamies vēlreizīt paskatīties. Un tā, lūdzu, fināla iznāciens. Aplausu lūdzu visiem dalībniekiem. Be lost and so confused.
I wouldn't last a day. I would be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worth a while. I can't imagine me without you. When you caught me, I was falling. Your love lifted me back on my feet. It was like you heard my calling, and you rushed to set me free. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I'd be lost and so confused. I wouldn't last a day. I would be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. Life is now worthwhile. I can't imagine me without you. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. So lost and confused. I wouldn't last a day without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me. Can't imagine me without you. Without you. Aplauz dāmas un kungi, burvīgās balss īpašniecei! Un arī visiem dalībniekiem. Pamatīgs darbs ir ieguldīts. Pamatīgs darbs. Trīs mēnešu garumā cītīgi jaunieši ir strādājuši, un es ceru, viņiem ir izdevies. Ir brīdis pienācis nominācijām. Dāmas un kungi, nominācija Miss un Misters Fotogenik. Un tā. Uzvarētājs ir izvēlējušie Volvo studijo vadītājs Uldis Vilks pēc tā, kā tika veikta fotosesija. Un uzvarētāji ir tie, ar ko bija visvieglāk strādāt un savstarpēji arī dzen saprasties, kas nav mazsvarīgi. Un nominācijas ieguvēji varēs saņemt apmaksātu profesionālu fotosesiju, ko ir sarūpējis viens no mūsu sponsoriem, proti fotostudijas, te fotogrāfs Jānis Litaunieks. Aplausi un paldies liels! Un tātad, Miss Fotogenik 2013 ir Kristīne Rancāne! Aplausi, dāmas un kungi! Īpaša fotosesija Kristīnei! Un viņai līdzās stāvēs arī Misters Fotogenik 2013, un tas ir Roberts Mitrevičs! Aplaus, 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 klātsošie! Super, paldies! Nākamā nominācija – Miss un Misters Internets.
Uzvarētājs izvēlējās publika, balsojot oficiālajās Miss un Misters Rēzekļa lapās, iekšportāliem gan draugiem LV, gan arī Facebook LV. Un nominācijas ieguvēja saņems dāvanu karti no kuponu internetveikala No 50 LV. Un tātad Miss Internets 2013 ir izvēlēta Diana Anišķenko. Aplaus, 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 aplaus! Un kopā ar viņu, protams, būs Misters Internets 2013 Nikolais Sergejevs! Nākamā nominācija – Miss FHM un Misters Kosmopolitēn. Miss FHM izvēlējas vīriešu žurnāla FHM galvenais redaktors Sandris, taču Misters Kosmopolitēn ir izvēlējusies žurnāla Kosmopolitēn galvenā redaktora Santa Kristiāna Zāmuēle. Un tātad Miss FHM Sanda Stikutē! Sanda saņem žurnāla Kosmopolitēn abonementu gadām sākot jauno septembra mēneša. Un Kosmopolitēn ir dzīves vienotājs, kā komandas kapteins miljoniem jauku bezmērīgas ieviešu, kuras vēlās būt labākas jebkurā dzīves jomā. Bet Misters Kosmopolitēn ir Artūrs Širmans! Artūrs saņem žurnāla FHM abonentu gadam un sākot jau no šī gada septembra. Un žurnāls, kas ir pilns gan ar modi, tehniskām lietām, interesantiem materiāliem un ekskluzīvām skaistu Latvijas un ārzemju sieviešu fotosesijām. Aplaus vēlreiz Sandai un Artūram! Miss un Misters Fitness 2013. Un es gribētu teikt, ka uzvarētājs izvēlējās konkursa dalībnieku fitness trenažieru zāles treneris Edgars Ratnieks, kurš ir divas reizes nedēļā palīdzējis Zeimuļas trenažieru zālē uzlabot finālistu fizisko sagatavotību un ir patīkam atzīmēt, ka ar savu pieredzi dalījās šis cilvēks, kas nu ir pieckārtējs Latvijas čempions spēka trisciņā. Aplaus viņām, kā arī sporta meistars un Latvijas rekordists. Un tādēļ Miss Fitness 2013. Oho. Kristīne Rancānē. Savukārt Misters Fitness 2013. Grigorijs Šķelkunovs. Aplausiņ, dāmas un kungi. Nākamajā nominācijā visi iesaistījāmies mēs šajā pasākumā. Pēc pirmās daļas mēs ļoti akurāti un godīgi nobalsojām par savu simpātiju. Un tā ir izvēlēta un pavisam noteikti. Jūs tā vēlējāties, saskaitot visus rezultātus kopā. Visā liela pārsvara ir iegūsi Miss skatītāju simpātiju 2013 Laura Skutānē. Savukārt, jūs esat vēlējušies, lai Misters skatītāju simpātiju 2013 būtu Romāns Spradzenko. Tā, nu, dāmas un kungi, mēs, kā jau es minēju, tātad vienā no priekšnesumiem dalībnieki rādīja mums jauno dizaineru veikumu. Un žūri arī dzen pieņēma lēmumu un kā īpašu veikumu un galveno balvu, naudas balvu, saņem jaunais dizaineris, kā arī dizaineri, un tas ir Aleksandrs Rezvovs un Laura Kokorīte. Lūdzu aplausi! Vai viņi ir šeit? Aplausiem skanot! Aplausiņi! Rekur jau burvīgā meitēna, rekur aplausu skan, turpinās Aleksandrs Rezvols
Un Lauriņa, Lauriņa droši vien, Laura ir. Laurā mēs nogādāsim. Bet paldies, liels un lielisks sveikums visu jauno dizaineru izpildījumā. Paldies viņiem par to. Nu ko, ir pienācis satraucošākais moments. Uzzināsim konkursu. A, jau viss? Uzzināsim, jā, Miss un Misters Reizek 2013. Un tātad es gribētu aplausiem skanot arī veltīt ziedus visiem dalībniekiem no ziedu salona Crystal Rose. Aplausim, lūdzu. Nu tā, dāmas un kungi, titula vicemis un vicemisters Rēzekne 2013 ieguvēji saņems speciāli sagatavotu balvu no interneta operatora Microlines. Un aicinām uz skatuves Latgales vēstniecības Gors vadītāju Diānu Zirniņu, lūdzu. Un arī dzēna vienu no atbalstītājiem Sijā Andris Auto valdes priekšādātāju Andri Lucatnieku, lūdzu. Kuri tad tūlīt mums arī paziņos vicemis un vicemisters Rēzekne 2013. Lūdzu! Vispirms es gribētu teikt, ka mūsu Latgales Gors ir kļuvis ne tikai skanīgs, bet arī skaists. Un paldies gan dalībniekiem, gan šī konkursa organizatoriem. Aplausi viņiem! Un pirms mēs paziņojam vicemis un vicemisters, īpaša dāvana no Latgales vēstniecības Gors visiem konkursa dalībniekiem, ielūgums uz koncertu 1. septembrī. Jo šodien jūs noteikti klausījāties grupu mūziku aizkulisēs un gatavojāties saviem iznācieniem. Tad 1. septembrī mēs jūs aicinām uz koncertu. Ielūgumi būs jums īpaši. Nu un klāt ir pienācis mirklis, kad mēs paziņojam vice, mis un vice, misters, Rēzekne, titula ieguvējis. Mārim nav mikrofona, tas ir skaisti. Ja. Nē, es gribu uzzināt, kas ir vice, mis un vice, vice misters. Un tātad? Vice, misters, Rēzekne, 2013. Artūrs Šķirmans. Vicemis Rēzekne 2013 ir Sanda Stikute. Jūs skaļas ovācijas un aplauz dāmas un kungi, lūdzu! Esam noskaidrojuši vicemis un vicemisters Rēzekne 2013. Ierasts, pēc vice, mis un vice, misters noskaidrošanas mums ir jānoskaidro mis un misters Rēzekne 2013, kas tad no Rēzeknes vārdu nesīs plaši pasaulē. Un tieši tāpēc es gribētu aicināt uz šīs skatuves Santu seržanti un arī Arti Salinieku. Lūdzu aplausi viņiem, aicinam uz skatuves. Mis un misters Rēzekne 2012. Un ir jāsaka, ka nu, vienmēr
paziņo šo Miss un Misters, Miss Latvija direktore Inta Fogele, un tomēr viņa nespēja ierasties veselības apsvērumu dēļ, un tieši tāpēc mēs aicinām noskaidrot to tūlīt arī Denis, vai tu esi šeit? Lūdzu, aicinām, aplausi! Žūrijas pārstāvs Denis Tumakovs, kurš mums parādīja gan savu profesionālo prasmi, gan arī bija žūrijas pārstāvs. Un tā, konkursa uzvarētāji, tātad Miss un Misters, saņem Stallink ceļojumu dāvanu kartes, jūras ceļojumu Rīga, Stokholma, Rīga. Un katra dāvanu karta ir paredzēta četrām personām ar aizraujošu atpūtas un izklaides programmu. Uz tātad prāvja. Un kāzu salona Žanna vadītāja ir ne tikai sagatavojusi šos lieliskos tērpus fināla izgainam, bet arī uzvarētājs kroni un īpašo dāvanu uzvarētājam. Es varu teikt, Kristīne, es drīkstu teikt ko? Ja? Pulksteni. Ja? Un tā, mums ir jānoskaidro, Denis. Tulīt pat Miss un Misters Rēzekne 2013. Добрый вечер, Резекне. Перед тем, как объявить результаты, я от лица Инты Фогеле хотел бы сказать пару слов. Инта Фогеле говорила бы минут 15, я постараюсь вложиться побыстрее. Для начала от лица Инты Фогеле и от агентуры Miss Latvia хотелось бы поздравить город Резекне с очередным конкурсом Miss Mister Резекне. Пожалуйста, ваши аплодисменты. Хотелось бы пригласить всех участников сегодняшнего конкурса на кастинг конкурса Miss Mister Latvia. А также у меня в руках сертификат участия в конкурсе Miss International, который проходил в Японии. И поэтому я на эту сцену хочу пригласить обворожительную участницу этого конкурса. Опять же, под ваши аплодисменты, Кристина Вильяма. Пожалуйста. И немного от себя лично. Я очень рад в очередной раз быть в этом городе и поучаствовать в конкурсе Miss Mister Резекне. В этом году уже в другом амплуа. Для меня это очень родной город, моя мама из Резекне, и у меня здесь много родни. Я думаю, может, даже сегодня в зале кто-то есть из моих родственников. Вот. И спасибо вам большое, всегда рад сюда вернуться в очередной раз. И я передаю микрофон мисс и мистеру Резекне 2012 года. Un Misters Rēzekne 2013 kļūst Roberts Mitrēvičs. Tā, Miss Rēzekne 2013 ir Kristīne Rancāne. Cīšu un aplaus, dāmas un kungi, Miss un Misters Rēzekne 2013!
aplausi! Nu ko, dāmas un kungi, mēs esam noskaidrojuši Miss un Misters Rēzekne 2013 un esam pārliecināti, ka viņi godam nesīs Rēzeknes vārdu plaši pasaulē, bet esmu pārliecināts, ka varbūt ir konkursantiem, ko teikt visiem skatītājiem. Lūdzu! Visu Misters un Miss vārdā mēs vēlētos pateikt lielu paldies mūsu vecākiem. Jo bez viņiem mēs šeit nebūtu. Viņi tad raudās, ka viņi nedomīja. Ļoti lielu paldies mēs vēlamies pateikt mūsu organizatorei, bez kuras mēs šeit nestāvētu un konkurss nenotiktu Kristīnei Viļumai. Un paldies par sirsnīgajiem aplausiem, dāmas un kungi. Jūs bijāt lieliska publika un lieliska auditorija, un vēl jau vairāk jūs varat lepoties ar šo Latgales vēstniecību, kura nosaukums ir tiešām grandios. Kors un aplausi vēlreiz jums pašiem. Jūs esat lieliski, fantastiski. Es zinu, ka Latvija ar jums lepojās, un es esmu pārliecināts, ka brauks nevien no Kurzemes, nevien no Zemgales un nevien no Vidzemes, lai paskatītos, skaisto pilsētu Rēzekni un vispār Latgali, bet brauks no visas plašās Eiropas un no visas pasaules. Mēs visi lepojamies ar Rēzekni. Paldies jums liels! Paldies! Kopā ar jums arī bija Esmalts Mārs Grigals un pavisam noteikti mēs tiksimies laika ziņās. Paldies liels!